Mani sauc Aivis Lindems, esmu krāsotājs no Saldus. Mans pirmais vienīgais tetovējums tapa 2014. gadā. Es ilgākus gadus briedu tam, bet nevarēju uzdrošināties, tomēr tas ir uz mūžu. Man Latvijas simbolikas man vispār ir tādas tuvas, un tā Latvijas, tomēr Latvijas patriots esmu. Un man patīk, viņš ļoti skaisti izskatās, ļoti labi izskatās. Un trīs gadus briedu, un tad vienu dienu tas notika tā čik, un notika, un uztaisīja. Ne jau Latvijā, tajā laikā es dzīvoju Amerikas Savienotās valstīs, un vienu dienu skrēju treniņu garām tetovēšanas salonam, domāju, iespriešu joku pēc pajautāt. Un tā tas notika, nākošā dienā atnāca un uztatuvēja. Jūtos lepns par to, ka es esmu latvietis, vienmēr pastoties to. Te pašā Amerikā dzīvojot, Amerikas latvieši ieraugot to vienmēr sajūsmā. Viņi ir vēl lielāki patrioti nekā mēs šeit dzīvojot, un viņiem tas ir arī tas kaut kas tāds tūs. Tetovējums var būt kā patriotismu izpausme, bet tas vairāk raksturo tevi varbūt, es tā domāju. Es esmu patriots, un šis tetovējums, es domāju, es apliecinu to personīgi priekš maniem. Man bija būtiski vietas izvēle, kur taisīt šo tetovējumu. Es negribēju ļoti redzamā vietā un gribēju kaut ko īpašu. Un Latvijas ģerbonis man ir īpašs. Es domāju, ka mūsu sabiedrība novērtē brīvību šobrīd, sevišķi pie šīs politiskās situācijas, kas notiek pasaulē, un tā tālāk sāk novērtēt. Man patīk dzīvot brīvā valstī, jā. Es vairāk saskāros ar šo, kad es aizbraucu uz padzīvoju Amerikas Savienotajās valstīs. Tad es vairāk sajūtos to, kad gribās atpakaļ uz savu brīvo zemīti. Kad tu esi citā valstī, tu nejūties tik brīvs, jo tev apspiež tie paši citi cilvēki, citas tautības cilvēki, un tu nejūties kā mājās, tāpēc tomēr mājās Latvijā tur tu sajūties kā sajūti to brīvību. 18. novembrī izejam ielās, kā jau lielākā daļa latviešu cilvēku aizdzams vecīti, izliek karodziņu pie krūts un lencīti un pasties uz savu tetovējumu. Bet ir tā sajūta 18. novembrī. Nu jau vairāk nekā, kad tas bija kāds 10-15 gadus atpakaļ. Vairāk es to sajūtu, kad es padzīvoju ārzemēs. Jo ārzemēs padzīvojot to patriotismu un to mīlestību pret valstu vairāk izjūtu. Latvijai jubilējā novēlu saules mūžu.